manuprāt, ticība nav nekas tāds, ko mēs varam pārdzīvot emocionāli. Ticība nav arī nekas tāds, ko mēs varam apjaust ar kaut kādiem racionāliem apsvērumiem un pārdomām. Ticība ir tas, kā mēs redzam šo pasauli. Tas, kā es redzu šo pasauli, tas ticība manā gadījumā ietekmē pilnīgi visu to, kā es šo pasauli redzu. Un tas ir kā manas acis, tas ir manas ausis un visi mani maņa orgāni. Tiešām ir caurstrāvoti ar šo te skatījumu. Es vismaz ceru, ka tas tā ir un es uz to tiecos. Tādējādi es drīzāk uzskatu, ka ticība ir tas, kā mēs katru dienu savu dzīvi dzīvojam. Nevis kā mēs ik pa laikam kaut ko emocionāli pārdzīvojam, vai kā mēs ik pa laikam kaut ko racionāli atskāršam.